pagaižām šodien apskatīties pirmo nacionālo kausmu posmu plīdenē. Tie, kas netrenējās, tie nebrauc gonciņās, ne? Ja pat ezeļu dubļi no mačs nav nomazgāt, pastīsimies kā puikā vieti, kā mūsu vietējie censoņi ar gazīšot. Tad tā būs ko pastīties. Nepatīk, ne? Nav komentu. Nav komentu. Es aidu LMT. Es aidu, jā. Kā grib patikt atbalstīt? Es nebūtu iešai. Atbalstītājiem. Vienmēr ar atbalstīt labākam.